Kopš 2010. gada centrs Mārta aktīvi strādā ar jauniešiem vecumā no 12 līdz 18 gadiem. Šo desmitgadu laikā ir tapusi jauniešu grupu metodoloģija – drosme rūpēties. Tās mērķis ir samazināt riska faktors pusaudžu iekļūšanai vardarbīgās situācijās, attīstot kritisko domāšanu un apgūstot prasmes, kas nepieciešamas cieņpilnu un veselīgu attiecību veidošanai ar sevi un apkārtējiem. Viens vārds asociācija, ko man nozīmē dalība jauniešu grupā. Izaicinojoša. Jo tāpēc, ka tas liek tev apdomāties, kā tu neesi viens. Drosmi, jo mēs katru kaut kādā ziņā esam drosmīgs, kad spējam vienotrai uzticēties un dalīties savu pieredzi. Un rezultātā mēs šobrīd spējam izkāpt no savu izveidotā burbuļu un būt pašas. Ar jaunām zināšanām esmu arī iemācījies ļoti daudz jaunas lietas. Tas ir pieredzes iegūšana un atklātība. Mēs ieguvām ļoti daudz pieredzi un kļuvām atklātāki cits pret citu. Iespēja iepazīt jaunus cilvēkus, uzzināt daudz ko jaunu. Ar pozitīvām emocijām un cilvēkiem, kuriem tu ļoti uzticies un var stāstīt jebko, viņi tevi sapratīs un uzklausīs. Mēs esam kā viena liela ģimene. To man arī nozīmē jauniešu grupa – ģimene. Kāpēc es vispār piedalos jauniešu grupu nodarbībās? Man ļoti patīk tās grupas, jo dota iespēja mums izrunāties, visu kaut ko labu padarīt kopā, protams, paēst gardus našķus. Tā ir lieliski iespēja liederīgi pavadīt laiku ar superforšiem cilvēkiem un uzzināt daudz ko jaunu. Tās aktivitātes, kas notika, lika aizdomāties arī par tādām lietām, par ko mēs ikdienā vienkārši neaizdomājamies, par to, kā mēs jūtamies. Tas ir kas jauns. Katru dienu kas jauns. Jaunas zināšanas, pieredze un sevis atklāsme. Jauniešu grupi kā ģimene. Viens pa otru nekur nestāst un visu, par ko mēs runājam, paliek grupā. Mēs katrs jauniešu grupas dalībnieks jauniešu grupu uzturam citādāk, domājam citādāk. Un katram ir savs viedoklis. Tas ir arī tas, ko man jauniešu grupa un tās nodarbības ir iemācījušas. Tu vari iegūt ne tikai noturīgu informāciju labai komunicēšanai, bet arī labas emocijas. Esmu kļuvis pacietīgāka un iecītīgāka pret citiem. Protu novērtēt to, kas man ir dots un cilvēkus savā apkārt. Es esmu iepazinus daudz labāk sevi un citus. Šajās nodarbībās es kļuvu atvērtāka, labāk saprotu citus cilvēkus, un citi cilvēki labāk saprotu mani. Es iegūstu sirdsmieru pašai priekš sevis, jo es runāju par savām problēmām, un es tās mēģināju atrisināt, un es arī iepazinu tuvāk savus grupas biedrus. Es iesaku šo jauniešu grupas nodarbību citiem. Šīs nodarbības patiešām ir ļoti foršas. Tas ir interesanti, un tas saliedē cilvēkus, kas tajā piedalās. Tu arī ieraudzīt daudz ko jaunu, kā arī iepazīt cits viens otru. Un citiem es ieteiktu nākt un paņemt šīs jaunās zināšanas, jo tās ir ļoti noderīgas. Es teiktu, ka tieši jauniešu grupā var uzzināt daudz jauna un ļoti interesanti pavadīt laiku, ka pat bieži vien negribas doties prom. Es katram ieteiktu iziet kaut kam tādam cauri, jo tā ir nebijusi pieredze. Katram dzīvē ir problēmas un par tām vienmēr ir jārunā un jāmēģina tās atrisināt. Un no tā nav jābaidās, un katram no mums vajag ar kādu aprunāties. Es teiktu, tas ir kā Disneylandā. Ej un saki, ko gribi, bet emocijas būs fantastiskas.